Man ir liels prieks jūs visus šodien redzēt. Es sākšu un beigšu ar paldies. Paldies jums visiem, kas esat šovakar kopā ar mums. Paldies mūsu atbalstītājiem. Paldies, prieks jūs visus redzēt. Nu, ja nauda šai gadījumā stāvs prasins rīt, mēs to varētu tā pieņemt. Bet faktiski mūsu klātbūtne te neko nenozīmē. Te visu nozīmē tikai mākslinieki un viss ir par mākslu un apmākslu. Es pārāk daudz nerunāšu, varu tikai pateikt, ka šis gads ir veltīts Mākslas akadēmijas 100 gadiem, pagājušiem māksliniekiem, šodienas māksliniekiem un topošajiem māksliniekiem. Ja? Man jau liekas, ka pie visa vaininieca ir Katrīna, jo viņas uzņēmība un entuziasms un arī idejas man tomēr šķiet, ka tas viens liels esi tu. Un mēs esam tikai tie, kas var tev drusku pabalstīt no malas. Māksliniekiem bez jums nebūtu nekā. Tā kā paldies, ka jūs esat, jūs mūs drusku mācat skatīties uz pasauli savādāk. Jo citādi mēs būtu ļoti praktiski un viss notiktu kā katru dienu, bet atnākot šeit, tu ieraugi, ka viss var būt arī drusku savādāk. Tā kā paldies. No Mākslas akadēmija ir dzimusi no Latvijas 100 gadas putām un jaunību Mākslas akadēmija atgūst katru gadu, jo iestājās jaunas studentes un arī studenti. Un es domāju, ka tēvam Indulim Zariņam, manam un brāļa tēvam, Kaspara, tā ir laba dāvana, jo, kā mēs zinām, Venēra ir arī dzimusi no putām. Paldies! Lai veicās visiem. Jā. Jā, paldies. Tagad vārds mūsu mākslinieciskajam vadītājam, kurš ir visu šo salīdzis kopā, Andrim Vītoliņam. Jā, es šodien, tas ir vakar, pieķēru pie domas ģērbjoties, ka dīvainākais, kas sēžu, kā man teica tajā kabinetā, kur kādreiz Indulis sēdēsi tajā vietā. Un tajā vietā arī tā ideja patiesībā tika izdomāta. Es izņēmu, kad atnāca Katrīna, izņēmu vēsturisko grāmatu un sāku domāt, ko iesākt no akadēmijai 100, kā vispār, uz kādiem pamatiem to ideju būvēt. Un tad tā ideja arī uzbūvējās uz tiem cilvēkiem, kas ir bijuši akadēmijā vēsturiski, uz tiem cilvēkiem, kas ir, un uz tiem cilvēkiem varbūt, kam piederēs nākotni pēc mums. Un tā kā es domāju, ka šis būs viens no pasākumiem, kas Latvijas sabiedrībai pierādīs, ka Mākslas akadēmija ir svars un nozīmīgums šajā valstī. Ļoti, ļoti bieži cilvēki arī par mums ņirgājās, smējās, bieži vien arī skaka, ka mēs neko nevaram, mēs esam kaut kādi vāji. Mēs pierādīsim to, ka akadēmija ir ļoti spēcīga institūcija šajā valstī. Un tālāk es dodu Envijai, kur ir autors šam pirmajam projektam. Paldies! Es lasīšu, jo visu var tikai mamma. Šī ir izstāde par dzīvi, kas pakļaujas kaislībām, jo spilgtām personībām tā piedien nāk komplektā. Tas ir manifests brīvībai, ticībai, ar visu pilsētu taisīto kopā un šķiet šīs nedēļas laikā nedaudz pieaugu. Šis ir aicinājums neļauties tam, ka pasauli kļūst sausāka. Brīvību var paņemt un lietot tik viens. Kontrole ir iluzora. Brīvībā un miedarbībā rodas atklāsmes, sapratne, posts, skumjas, attālums un strīdi, bet tā piederas, tas atsver. Tas pataisa skaistu šķietam plieka no dzīvi. Par to ir runājis Bukovskis, tādēļ nolasīšu jums maziņu gabaliņu. Pusīsi. Pirms pārcēlēties uz šajienu, jūs dzīvojat Austrumu Holivudā. Kuras ir tās vietas, kur mēs varētu papilmēt? Nekur. Bāri ir slēgti. Big 20 ir aizsists ar finieri. Atbraucu policiju un aizdengloju visu priekšu ar finieri. Big 20 ir aizklapēts ciet, it kā tas būtu kāds malārijas perēklis. Viss tas rajons ir ļoti, ļoti miris.
Kādreiz tur uz ielas stūriem varēja redzēt sutenerus un ielenes, ēdam hotdogus un sinepes, viņiem pilēja leju pa zodu. Tur nav nekā, tur vairs neviena nav, tur nav nekā, ko filmēt. Man ir sajūta, ka pasaule kļūst arvien sausāka. Es nezinu, kur ir palikušas malkas, kur palikušas melnie suteneri, kur palikušas mūzika. Bet man dzīve nozīmē vietu, kur ir melnie suteneri, kur ir malkas, kur spēlē mūzika, kur baros skan mūzikas automāti, kur deg spuldzes. Lūk, tur notiek dzīve. Vairums ļauži to uzskatīs par briesmīgu dzīvi. Bet tu klausies to mūziku, tu ieej bārā, sameklē pie letes krēslu un apsēdies. Un bārmenis pienāk un ielēj tev dzermo, un tu esi priecīgs par to, jo atrodies vietā, kur kūsā dzīve un kaut kas notiek. Man liekas, ka pagrimums, melnie suteneri, prostitūcija ir zemes ziedi. Man liekas, ka šajos midziņos, kur tas viss notiek, ir liela laime. Tāpat tur ir arī šausmas un briesmas, bet tas viss pieder pie lietas, ka tu ieeji tādā vietā iedzert. Tur ir dzīvīgums. Kad pilsēta labiekārto, tas viss pazūd. Holivudā un Rietuma avēnijā nav nevienas vietas, ko filmēt, vairs jau nav. Tā ir mirusi. Tā smird pēc nāves. Puritāņi, kristieši to ir izmēzuši tīru. Viņi to ir izkaltējuši sausu un neviena roze tur vairs nekad neaugs. Man jāsaka liela pateicība visai komandai, Katrīnai, māksliniekiem, darbiniekiem, kas pacieta un piepildīja manas kaprīzes. Tādēļ šis projekts varēja uztapt tik ātri un cerams kaut cik kvalitatīvi. Laiks un nauda, ziniet, ka milzīgs paldies manai lielajai ģimenei par atbalstu mūža garumā. Es zinu, cik tas grūti mani paciest. Joks. Un paldies draugiem, zinu, mīlat mani un es jūs. Bet pati lielākā pateicība tiek veltīta daudzveidīgiem zemes ziediem, kas atver prātus. Sirds jūt, acis redz tāpat. Paldies! Jā, paldies! Es atgādināšu, ka šī ir pirmā izstāde. Nākamā izstāde ir tieši pēc divām nedēļām, kas tiks veltīta Stankēvičam. Savukārt 25. Datumā mums ir autorvakars. Nākamā otrdien pulksteni 6:00. Bet tagad brīnišķīgs muzikāls pārsteigums veltījums no Evijas Vēberes. Prāts, tiem, kas miegā, saldi prāts.
Un tā cienījamie Rīga TV 24 skatītāji, nu pat kā tika atklāta jau piektā sezona Mākslē vēk telpa vasaras mājā, tad šis gads ir īpaši ar to, ka mēs esam mainījuši lokāciju. Un, ja līdz šim mēs atradāmies Kalnciem ielā, tad dotajā brīdī mēs atrodamies Esplanādē līdzās Raiņa piemineklim. Šis gads ir īpaši ar to, ka tēma ir Latvijas Mākslas akadēmijai simts. Jūs varat redzēt, cik ārkārtīgi daudz cilvēku šodien ir sanākuši šeit uz šo svinīgo skaisto atklāšanu. Brīdi, lai baudītu tos mākslas darbus, kurus mēs varēsim redzēt visas turpmākās nedēļas, visas vasaras garumā. Šajā sezonā paredzētas 6 dažādas izstādes, tātad katru otro nedēļu tiek atklāta kāda jauna izstāde, tad nākamajā nedēļā sakos saruna vakars. Un pats jaukākais ir tas, ka viens no jums var nākt, piedalīties šeit, skatīties, nākt uz atklāšanas pasākumiem, iepazīties ar jaunajiem māksliniekiem un to, ko tad viņi piedāvā. Pirmā izstāde, tā, ko mēs varam baudīt šodien, ir veltīta māksliniekiem. Tas ir Indulis Zariņš, kurš savu laiku bijis Latvijas Mākslas akadēmijas rektors no 1988. Līdz pat 1997. Gadam. Un interpretāciju par viņa darbiem šoreiz šajā pirmajā izstādē mums piedāvā Ieva Iltnere. Un jaunā talentīgā māksliniece Envija, kuru jūs jau varat redzēt šeit, kur tiek bučot un apsveikt no visām pusēm. Kādas sajūtas šodien, kad izstāde nu pat ir atklāta un nodod skatītāju acī? Ne divdomīgas, bet uz pretējām pusēm plēš, jo man ir bēlki bišķīt, kad mākslas darba rodas mokās un to ziņojumu ir grūti nodot. Tā, šis te citāt, šis te sauks mākslinieks rodas mokās, kāpēc tas bija tas, tie bija tie segvārdi, kurus arī vēlējies? Tā ir Evijas izvēle un mans citāts bija par Bukovski, tā kā, par zemes ziediem, par to, cik skaisti ir konflikti un cik skaisti mēs dzīvojam. Tā kā pastāst, lūdzu, nu kā vispār bija veidot šo darbu un kā notika process pētot Zariņu iegūt? Milzīgā tempā, mērkaķa ātrumā, vienkārši, bet ar režīmu. Tā kā naktīs gulēt un pa dienu strādāt un viss gāja pa gaisu, emocijas un bet induļgars palīdzēja. Mēs varbūt varu aicināt arī tevi iekšā mazlietiņu. Tu varbūt arī var mums izvest. Ja tur ir vietas. Ja mēs tiksim iekšā, jā, izvest nelielu ekskursijām, varbūt pastāstīt par pāris detaļām, kuras varētu izvest. Detaļām. Drukātie burti ir manis izdomāti un rakstītie ir induļteksts, bet dažbrīd es meloju un dažbrīd induļs iemiesojās manā ādā un sāk runāt 21. Gadsimta valodā. Tātad šie ir induļa rakstītie. Jā, jā, jā. Dažbrīd Indulis tā kā sāka dzīvot mūsdienās un runā mūsu laiku valodā par to pašu, par kaislībām. Tas nezīmē, ka tās galvenās tēmas jau nemainās, neatkarīgi. Nemainās, to ir daudz teikuši, to, jā. Kas bija tās galvenās tēmas, kuras tu sastapi viņu darbos un tekstos? Seksualitāte. Tas tev arī piesaist. Kā viņš raksta par to, kā krāsa, kādas krāsas tur plūst. Nu, tur ir, nu, es citu zemtekstam neredzu. Vai ir kāds tavs mīļākais teksts, kur tu arī varētu izcelt? Nu, šis ir, nu, mēs atrodamies pie noslēguma sienas, kad atklāsi, ka tur nekā nav. Tikai tīra balta gaisma. Tas ir tā kā, kad tu nolaidies apziņas dziļākajos padibeņos, kad atmet savus kompleksus un visu pārējo bailes un nekā nav. Brīvība. Paldies, ar tik skaistiem vārdiem mēs arī noslēgsim un ļausim tev šodien svinēt un izbaudīt tos darba augļus, kas ir padarīt. Paldies. Jā, nu pat mums bija iespēja aprunāties ar mākslinieci Enviju, kur ir arī viss šīs idejas autora. Un Envijas pasniedzēja ir mākslinieci Ieva Iltnere, kur arī, protams, piedalījās šīs izstādes tapšanā, domājot par mūsu lielo mākslinieku. Un tūdaļ centīsimies noķert arī mūsu esošo Latvijas Mākslas akadēmijas rektoru Zariņu kungu, kurš ir dēls Indulim Zariņam. Un dotajā brīdī es tev līdzās esmu noķērs, varētu teikt, šīs dienas svarīgākos personāžus, dēlus, mākslinieka dēlus. Nu, kungi, sakiet, šodien jūs tēvam apritētu 90 gadi. Kā viņam lapa tika svinēt savas dzimšanas dienas? Nu, dzimšanas dienas viņš svinēja, principā, ģimenes lokā un ļoti nedaudz pārsvarā viņš
kuplāk svinēja savus vārddienas, kas bija 2. Janvārs. Jā, tas arī viss. Galvenie tēvs šajā gadījumā un viņa vārds kalpo kā iedvesmas avots šim notikumam. Un arī saistībā ar to, ka viņš ir bijis Mākslas akadēmijas rektors 10 gadus, tad lūk, tie galvenie varoņi šeit ir jaunā māksliniece Envija un Iltnere Ieva, kas ir reflektējusi, radot tekstuālā rakstura mākslu, kā Envija ar to nodarbojās. Es viņu vēl neesmu apskatījies, bet tur ir izmantoti tēva rakstītie teksti, dzejoļu fragmenti, ko viņi ir apspēlējusi un piešķīrusi iespējams citu jēgu. Jā, nu, jautājot Envijai, kas bija tā galvenā iedvesma, ko viņa jutīja uz tēva darbos, viņa teica, ka tēva darbi izstaro seksualitāti. Vai arī jūs paši tā varētu raksturot viņu? Nu, es neesmu sieviete, mans brālis arī ne, tā kā... Es domāju, ka Envija tos starus uztver daudz asāk, bet attiecībā pa dēliem, ko jūs sākumā minējāt, tēvs vienmēr teica to joku, ka prasīja Džoto tur pa dēlu kaut ko, un viņš teica, nu jā, gleznojies dienā, bet dēls taisīja naktī. Tā kā, nu, tēvs bija asprātīgs un zinošs cilvēks, un to, tas izstaro no viņa darbiem, kur ļoti daudz ir atsaucis gan uz pasaules mākslu, gan uz tekstiem. Bet, nu, tas nenozīmē, ka viņš tur rakstīja tekstus. Bet nu, cilvēki, kuri zina tekstus un cilvēki, kuri pārzina mākslas krātuvus, to varēja nolasīt. Bet, vispār jau es domāju, ka jebkura kvalitatīva mākslas darba iekšējā enerģija izstaro seksualitāti, jo faktiski cilvēks ir gan seksa pilns, gan doma pilns atkarībā no viņa būtnes. Un tā kā nekāds brīnums tas nebūtu. Bet, Kristam, nu, jūs tās bija 10 gadus rektors, vai jums tas bija tāds aicinājums, sakot tēvu pēdās arī, un arī, nu, izpildīt šo lomu? Tā. Nu, nevar teikt, ka es esmu bēdīgs. Es nevaru teikt, ka tas bija aicinājums, bet nenoliedzami es esmu, nu, sācis akadēmijā savus pasniedzēju gaitas kā zīmēšanas katedras lektors, un vienkārši tā dzīve, nu, veda, nu, tur. Bet katrā ziņā, nu, tas nav tronis, ko var mantot aristokrātiskā ceļā. Un, nu, tas ir zinām, nu, tas prasa kaut kādu arī atteikšanos no, teiksim, no kaut kādām citām darbībām, jo kļūt par rektoru, tas, nu, tas arī aizņem enerģiju un laiku. Jā, nu pat mums bija iespēja aprunāties ar brāļiem Zariņiem, diviem arī ļoti cienīviem māksliniekiem, un šīs izstādes viena no līdzautoriem, kā jau es arī minēju, ir mākslinieca, ārkārtīgi talentīgā mākslinieca Ieva Iltnere. Ieva, sveicināti! Jā, sveiki! Pastāstiet, kāds bija darbs pie šīs izstādes un kāpēc tieši Envija bija tas cilvēks, kuru arī jūs piesaistījāt? Tāpēc, ka man ideja bija tāda, ka es no Induļu Zariņa paņemšu viņu kolosālos asprātīgos izteicienus. Viņš bija ļoti, viņš arī rakstīja dzejoļus, piemēram. Es atradu, piemēram, tādu teikumu: zemestrīces ir nieks, salīdzinot ar Tintoretto gleznu kompozīcijām. Ja? Un es zināju, ka būs teksti, jo šī vidē tādas gleznas vai reprodukcijas nedar. Un Envija strādā, viņai ir bildes ar burtiem, man arī ir bijušas, un tāpēc. Jūs vienkārši jutāt, ka viņa būs īstā un es atbilstu. Jā, jo viņa arī ir enerģija, kaut kādā mērā viņa arī ir līdzīga, jo viņa ir gan atraktīva, gan viņa ir enerģija, gan jūtīga, nu, emocionāla. Viss
saslēdzās. Vienīgi es gribēju teikt, ka man jau likās par daudz, es gribēju drusku piekārtot to tēlu, bet viņi teica, nē. Skolnieki nepadodās. Pateic pasniedzējai, nē. Nu, tāda aug jaunā paudze, bet ja šī gada tēma, virstēma ir Latvijas Mākslas akadēmijas 100, kāpēc tik svarīgi ir cildināt mūsu akadēmiju un runāt par to? Ar ko jums asociējās akadēmija? Nē, nu es domāju, ka tie, kas pabeiguši akadēmiju, loģiski, ka tu esi tās mācību iestādes patriots, un es domāju, ka mēs novērtējam tos pasniedzējus, kas bijuši pirms mums. Principā, visi cilvēki mācās visu dzīvi. Mentori lieta ir ļoti attīstīta pēdējā laikā. Visi iet uz lekcijām. Šeit mēs redzam tos pasniedzējus, kas bija pirms mums. Ja? Es mācījos pie Induļa Zariņa. Es mācīju NVA Mednē. Ja? Tāpat tās tur ir Stankēvičs, Aleksandrs Dembo. Tie visi ir ļoti harizmātiskas personības. Un es domāju, tas ir forši atcerēties, pieminēt. Šodien sākumā izskanēja citāds, kad māksla rodas mokās, vai tu vēlies tam piekrist un to akceptēt? Tā, es domāju, vienmēr ir tas naža asmens, jo tev jābūt gan vieglam, gan atbrīvotam, gan jācenšās. Tev gan jāmocās, gan arī nav jāmocās. Un tā ir tā vislielākā māksla. Bet tas, ka tev kaut kāda piepūle ir jāpieliek, vislielākā brīvība un vislielākais Tracy's Emin's, piemēram, Bardaks rodās mokās. Un cienījamie skatītāji, ar to nekas nav beidzies, tieši pretēji viss ir tikai sācies. Jo nākamajā nedēļā, 27. jūnijā, jūs esat laipni aicināti nākt šeit uz Esplanādi, pievienoties sarunu vakaram, tikties ar māksliniekiem šeit pat uz vietas. Un tāpat arī, protams, visas vasaras garumā, katru otro nedēļu, turpmāk katru otru dienu šeit, jaunas mākslas darbu atklāšanas. Mēs ar jums tiekamies citās tiešraidēs. Visu labi!